Svēto rakstu lasījums no 23. psalma. Tas kungs ir mans gans, man netrūkst nenieka. Viņš man liek ganīties zaļainās ganībās, viņš mani vada pie skaidra ūdens. Viņš atspirdzina manu dvēseli un ved mani pa taisnības ceļiem sava vārda dēļ. Jebšies arī staigāju tumšā ielajā, taču ļaunuma nebīstos, jo tu esi pie manis. Tava gana vēzda un tavs gana zizlis mani iepriecina. Tu klāji man galdu maniem ienaidniekiem redzot, tu svaidi ar eļļu manu galvu. Mans kauss ir piepildīts pilns līdz malai. Tiešām labums un žēlastība mani pavadīs visu manu mūžu, un es palikšu tā kunga namā vienmēr. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pateicība Dievam. Mēs klausījāmies 23. psalmu. Tas ir skaists psalms. Ļoti pazīstams. Daudzi kristieši to pat zina no galvas. Kaut arī no mācījušies, ir tik daudz lasījuši dažādās situācijās, ka šis psalms vienkārši paliek atmiņā. Šajā psalmā ieskanās gan uzmundrinājums, gan mierinājums, iedrošinājums. Šis psalms uzbur mūsu acu priekšā veselu gleznu. Mārtiņš Luters ir rakstījis, kurš spētu šiem vārdiem ticēt, tas neraizētos par iztiku un mieru pasaulē, bet sacītu, Dievs, es esmu tavs jēriņš. Daudzi kristieši ir jautājuši, nu kā pazīt labā gana vadību? Kā saprast, ka patiešām Dievs kādā brīdī situācijā mani vada. Kā izpaužās viņa ganīšana? Varbūt pat kādam tas liekas teorētiski vārdi vien. Īstenībā viss šķiet ir pavisam citādi. Pats dari, pats piedzīvo savas rīcības sekas. Kur tad ir Dieva vadība? Kā es varu zināt, kur Dievs mani vada? Pirmais jautājums varētu būt īstenībā citādāks. Vai es gribu, lai Dievs mani vada? Daudzi kristieši tā pilnībā un līdz galam nav uzticējušies Dievam kā labajam ganam. Jā, viņi vēlās saņemt palīdzību no Dieva, atbalstu, bet nevis būt Dieva ganāmajā pulkā. Tādēļ pirmais jautājums ir šis, vai tu tiešām meklē Dieva vadību, vai tu vēlies, lai Dievs kļūst par tavu ganu un tu par viņa avi. Svētās lūkšanas vārdi, ko mēs droši vien katru dienu lūdzam, tavs prāts, Dievs, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Un kad mēs tā no sirds lūdzam un apzināmies, tad patiesībā mēs atļaujam Dievam darīt visu ar mūsu dzīvi. Lai viņš vada, virza mūsu dzīves notikumus, lai viņš veido un pārveido mūs pašus,
Tavs prāts, lai notiek ar mani, mājās, ģimenē, darbā. Tavs prāts, lai notiek attiecībās ar cilvēkiem, nākotnes plānos un iecerēs. Tavs prāts, lai notiek pie manis un visa, kas man pieder. Un tad arī Dievs sāk savu prātu darīt. Šis psalms ir ļoti iemīļots visdažādākajās baznīcas dzīves situācijās, kazuālijās, kā baznīcā māc teikt, pie dažādiem iemesliem. Šo psalmu izmanto kā uzrunas vārdus, piemēram, kristībās. Tad tas liek domāt par Dieva ganāmpulku, kurām pievienojas vēl viens mazs jēriņš vai maz aitiņa. Un kā gans rūpējas par savu ganāmpulku pieaugumu un mazajiem jēriņiem un aitiņām, tā Dievs gādā un kopj un dziedē arī savus mazos draudzes locekļus. Dievs, tu mani vadi pie palēna ūdens, tu atspirdzini manu dvēseli. Svētais Augustīns šajos vārdos ir pat saskatījis norādus kristības sakramentu, kristības ūdeni. Tas nevien atspirdzina, bet pārrada dvēseli no jauna. Tu vadi mani pie palēna ūdens. Kad šo psalmu lasa iesvētībās, tad tas mums māca par Dieva klātbūtni un vadību dzīves dažādajos ceļos. Kalnos un lejās, briesmās, trūkumā, tumsā, bagātībā, gaismā, slavā, bet vienmēr Dievs vad uz zaļainām ganībām. Kad šo psalmu lasa laulībās, tad tas atgādina Dieva bagāto svētību, ko viņš dod laulātajiem. Dievs ir arī divu kristiešu savienības vadītājs. To nozīmē laulāties baznīcā. Līga vainas un līgava lūdz, lai Jēzus ir labais gans arī viņa laulībā. Kad šo psalmu lasa bērēs, kapos, tad mēs domājam par tumšo ieleju, jeb nāves ieleju, kurai ir jāiet cauri, lai nonāktu Dieva mūžīgajā valstībā. Un arī tur ir klātesošs labais gans, kurš vada. Varbūt mēs neievērojam, vai tas kaut kādu iemeslu dēļ neliekas nekas īpašs, bet šeit jau izpaužās arī Dieva vadība. Kā Dievs vada pie baznīcas? Kā Dievs ar savu klātbūtni iejaužas mūsu dzīvē, svarīgos dzīves notikumos, kristībās, iesvētībās, laulībās, arī bērēs. Un galu galā vai tas, kurš var izvest cilvēku pat no nāves ielējas, vai nevarētu būt arī klāt ikdienišķās mazās lietās. Kad mēs lasam paši mājās šo psalmu, tas mums atgādina, ka Dievs mums ir līdzās nevien kādos īpašos svētkos, bet arī ikdienas brīžos. Gan savu pulku ved ganībās un ēdina un dzirdina ne tikai svētkos, arī ikdienā. Tāpat arī Dievs savus ļaudis pavada ikdienā arī. Tas kungs ir mans gans. Viņš mani vada. Arī jaunajā derībā Jēzus lieto šo vārdu gans. Un tur viņš saka, es esmu labais gans. Viņš stāsta līdzību par īsto ganu un par darēto ganu. Un viņa līdzībā šis uzsvars, jeb atslēgi, ja tā varētu teikt, ir balss. Balss pazīšana. Avis pazīst sava gana balsi, un tās viņam sako,
Ja viņas nojauš kādu svešinieku, kuru nepazīst, viņas bēg no viņa. Kā var iepazīties, iepazīt labā gana balsi? Mēs, protams, atšķiram dažādas cilvēku balsis. Pazīstam, kā runā vecāki, laulātais, bērni, draugi. Gandrīz katru cilvēku mēs iemācāmies pazīt pēc balss. Gadās dažreiz pārklausīties. Dažreiz noturam kādu pa kādu citu, bet kad ir noskaidrojies šis pārpratums, tad mēs atkal skaidri zinām, kurš mums piezvanīs, ja tas ir labs draugs, vai kurš mūs uzrunā. Jo vairāk mēs kādā balsī klausamies, jo labāk mēs to pazīstam. Kā Dievs ir runājis ar mums? Kas ir bijuši tie impulsi, notikumi dzīvē, kuriem mēs uzticējāmies, paklausījām un kuri mūs veda pie svētības? Tā mēs varam iepazīt Dieva gara balsi. Dievs nerunā kā cilvēks. Viņam nevar piezvanīt, un tomēr viņa balsi var iepazīt. Kristus gars var runāt tik dažādi, ka visus iespējamos veidus nemaz nevar apskatīt. Tas jau ir visas dzīves, kristīgās dzīves uzdevums, iepazīt aizvien labāk un labāk, kā Dievs mūs vada. Bet ir kaut kas, pie kā mēs varētu pakavēties. Tava gana vēzda un tavs gana zizlis mani iepriecina. Jaunajā tulkojumā teikts, tavs zizlis un spieķis drošina mani. Dieva vadība nes dvēselē iepriecinājumu un drošību. Lai dzīve būtu pilnvērtīga, tajā ir jābūt priekam. Tas nenozīmē izprieces, tas nenozīmē grēcīgu prieku, bet īstu, garīgu prieku, interesi, dedzību, arī aizrautību. Labais gans vada tur, kur ir drošība un paļāvība. Labums un žēlastība. Sliktais gars turpretīm mudina uz tādu rīcību, ka šīs vērtības mums nolaupa. Viltus gans vada uz pievilšanu, un tā augļi ir skumjas, apātija. Tas apsūdz vedina uz pārmērībām, uz izpriecām, no kurām beigās paliek tikai rūgtums. Pāvils raksta par miesas darbiem. Miesas darbi ir ķildes, šķelšanās, dusmas, ātras sirdība. Ja cilvēks seko šiem sliktajiem impulsiem, tad agri vai vēlu viņš zaudē prieku un mieru. Tukši solījumi, savas iedomas, meli izplēni kā dūmi. Un kas paliek pāri? Piemēram, ja mēs dusmās esam, ko paveikuši, sacījuši, pēc kādu laika dusmas paiet, un tad gandrīz vienmēr, gribētos teikt vienmēr, ir nērti par sacīto, par padarīto, varbūt pat ir jāatvainojās un jālabo situāciju. Šķietami nevainīga aprinnāšana var ienest aizdomu un rūgtumu, izjaukt uzticēšanos, iekāri neprāts, piemēram, var ļoti īsā laikā samaitāt gadiem veidot laulību. Ja mēs spētu paši sevi dažkārt no malas pavērot kaut vai ar laika distanci, mēs varētu nojaust, kurā brīdī kāda balss uz mums runāja, un kas notika tad, ja mēs tai paklausījām? Svētais gars dod
pozitīvs impulss mūsu dvēselē. Viņš ved uz svētību. Viņš maina mūsu pašus, mūsu vēlmes, ka mēs gribam, sākam gribēt to, ko Dievs vēlās mums dāvināt. Kāds kristietis reiz stāstīja, ka viņam bija bailes tā pilnībā uzticēties Dievam, jo likās, ka, ja viņš to izdarīs, Dievs viņam liks kļūt par misionāru un braukt kaut kur uz Āfriku dzīvot, un to viņš noteikti negribēja. Bet pēc kāda laika saprata, ja Dievs tiešām gribētu, lai viņš kļūst par misionāru, tad Dievs viņam dot arī interesi, patiku un prieku pie šī darba. Dievs gandrīz nekad nelauž cilvēku. Dievs savā valodā un rīcībā ir gudrs. Tu svaidi ar eļu manu galvu. Uters to skaidroja, ka Dievs ar savu garu dara priecīgu manu garu. Jēzus teica, ņemiet uz sevis manu jūgu, jo mans jūgs ir patīkams un mana nasta viegla. Ticība nav akla paklausība, bet saprāta vadīta paklausība, priecīga paklausība. Tā ir jēgpilna piedalīšanās Dieva darbos, sadarbošanās ar svāto garu, atsaukšanās labā gana aicinājumam. Jēzus mācekļiem teica, un to viņš saka arī mums, es jūs nesaucu par kalpiem, jo kalps tikai izpilda, bet nesaprot, ko viņa kungs dara. Es jūs saucu par draugiem, jo jūs zinat lietas būtību. Es jums to atklāju. Dažkārt mācītājus cilvēku jautājumiem mēdz dot tādas virspusējas ļoti atbildes, trafarat veidīgas, piemēram, nožālo grēkus, lūdz Dievu un lasi Bībeli, un tad tu sapratīsi, ko Dievs no tevis vēlas. Patiešām tā dažkārt ir nevēlēšanās iedziļināties kādās sarežģītās situācijās, un mēs jūtam, ka šādā gadījumā cilvēks vienkārši grib izvairīties no mums, jo katrs notikums jau ir īpašs, mēs vēlamies, lai mūs uzklausa. Un tomēr, ja esam godīgi, vai esam mēģinājuši arī šo vienkāršo veidu nožālot grēkus, lūgt Dievu un lasīt Bībeli. Un varbūt izrādās pārsteigums, ka Dieva atbilde nāk tādā ļoti vienkāršā veidā. Mēs meklējām atbildes kaut kur sarežģītos apstākļos, sarežģītos risinājumos, bet tās īstumā var būt vienkāršas. Neviens nevar pateikt vērtīgāku, kā svētie raksti. Tur ir gan baušļi, gan norādījumi, pamācības, apsolījumi, un tur ir arī dzīvā Dieva gars. Jebš es arī staigātu tumšā ielajā, taču ļaunuma nebīstos, jo tu esi pie manis. Dažkārt dzīvē notiek bēdas un grūtības, ko var nosaukt par tumšo ieleju, ka tie nav tādi viens vai daži notikumi, bet notiek tā, ka šīs nelaimes tā kā summējās. Nelaime kā milzīgs kalns uzaļās mums virsū. Mēs negribētu, ka tas notiek. Cilvēki dažkārt mēdz meklēt kādus izskaidrojumus, par ko Dievs soda, kādēļ tā notiek, kurš pie tā vainīgs ir. Bet iemesls varbūt arī, lai mēs redzam, ka ar Dieva palīdzību mēs pat šādas lietas varam pārdzīvot un pārdzīvot sev par svētību, nezinot vēl kā,
kā tas ir iespējams, bet Dievam visas lietas iespējamas. Pārvarētas grūtības nesagrauj, bet dara gudrāku, zinošāku un stiprāku. Dieva vadība ir tā, kas vada mūs cauri visdažādākajām grūtībām un izved no tām laukām, kad dažreiz mēs paši varam par sevi brīnīties, no kurienes manī bija tāds miers, kā es zināju, kā rīkoties, ko darīt. Un Dievs vada tālāk un dziļāk, lai mēs iepazīstam ne tikai Dievu pašu, lai mēs iepazīstam Dievu pašu, ne tikai viņa roku, ne tikai viņa vēzdu un zizli, bet lai iepazīstam viņu, kāds viņš ir. Jo līdzība palabo ganu ir līdzība, bet Dievs ir personība, tāds pats kā mēs. Mēs esam pēc viņa tēla radīti un viņš savā mīlestībā vēlās, lai mēs viņu pazīstam. Āmen.